refuge. There are two ways. One, you don't need to generate objective refuge, because when you look at the omniscient state of the mind, the power and the nature and the function of the mind is apprehended, then you can say that Buddha is everywhere. There's no place where Buddha does not exist. It's everywhere. It's very pervasive. But if you like to visualize the object of refuge, then you can visualize in front of, in the space in front of oneself, on a very beautiful lotus flower, then this is the fully awakened Buddha Shakyamuni. And you can visualize all the object of refuge. You know, all the object of refuge. That is called with the market-like tradition of generating market. Market-like tradition, lots of object of refuge. Or you can just follow the jewel-like tradition. Just visualize Buddha Shakyamuni only. Mm-hmm. And in your mind, you think Buddha Shakyamuni is the embodiment or the synthesis of all the object of refuge. You visualize the Buddha in the space in front of oneself. And then, after visualizing Buddha in the space in front of oneself, then you visualize all the sentient beings surrounds you. And then you see how sentient beings are tormented by various types of sufferings. And even though they do not want, even though they do not want all the pain and sufferings, because they, since they're creating the cause of all the pain and suffering unconsciously, so they are experiencing all this the pain and suffering. And in this way, even though they really wish to experience all the prosperity, peace and happiness, but unconsciously they are destroying the cause of peace and happiness. As a result, they are lack of experiencing in their life all this peace and happiness. So because of that ignorance, so they are not getting what they want, and on the contrary, they are getting what they do not want. So when you think like this, then you generate a strong sense of love and compassion towards sentient beings and wishing to remove their suffering and lead them to a state of peace and happiness. So who has that kind of the power, the potential? The wisdom mind has the power. That the wisdom mind that possesses in the mind stream of the Buddha in front of oneself. And then you, from the depth of your heart, you tell heartfelt refuge into Buddha. So with this, then you practice the refuge. After practice the refuge, then in your mind you strongly feel that in order to remove all the suffering and the cause of the suffering, and then bring the everlasting peace and happiness and the cause of that by myself, then I need to achieve the omniscient state of the mind, fully awakened state of the mind. So to develop a very strong sense of achieving such state of enlightenment is the practice of Bodhisattva. Līdz ar to, kad mēs vēlamies attīrīties, tad mēs iesaistāmies šajā Vajrasattas praksē. Un kurai garīgai praksē, lai tā nestu rezultāts, jo sevišķi mēs zinām šajā gadījumā budismu praksi, tad tai vispirms mums ir jāpieņem patvērums trijos dārgumos, kā arī jāģenerē bodičīta. Un tas mums savukārt noteiks to, vai mēs radīsim caur šo garīgo taku cēloņus mūsu atbrīvošanai. Un, ja mēs runājam par šiem diviem tātad faktoriem, šī patvēruma pieņemšana, to neredz sauc par kā vārtiem uz budismu un arī uz atbrīvošanos. Un pēc tam, kad mēs esam pieņēmuši šo patvērumu, tad mēs sevi ģenerējam šo bodičītu, kas rada cēloņus mums tālāk apgaismības sasniegšanai. Un to tāpēc arī sauc par vārtiem uz Mahajānas garīgo tradīciju. Un, tad, ja praktiskāk runājot par šo patvērumu pieņemšanu, kādā veidā mēs ģenerējam šos patvērumu objektus, tad ir divi veidi, kā mēs to varam darīt.
Pirmais veids ir tradīcija, to dažkārt sauc par tirguma līdzīgo tradīciju. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs iedomājamies, ka tā tas arī, ka Budas ir visur, jo Budas šis prāts ir viss zinošs, viss redzošs, viņš atrodas visur. Un līdz ar to mēs ar šo, šādu domu vizualizējam to savā priekšā, mēs vizualizējam Budu kā uz ļoti skaistu lotusu, un tad mēs iedomājamies, ka visi pārējie šie ar patvērumu pieņemšanas objekti atrodas apkārt ar Budu, tāpēc tas ir šis tirguma līdzīgais, tāpēc, ka ir daudzas lietas, ir daudz šie patvērumu objekti, pie kuriem mēs pieņemam patvērumu. Otra tradīcija savukārt ir, ko sauc par darbam līdzīgo tradīciju, tāpēc, ka šajā gadījumā mēs vizualizējam tikai Budu Šakjamuni, un iedomājoties to, ka Buda Šakjamuni ir visu pārējo, teiksim, šo patvērumu objektu esence jeb iemiesojums. Un šajā gadījumā tad mēs arī iedomājamies, ka visas pārējās jutošās būtnes atrodas ap mums. Mēs arī pārdomājam to, kā šīs būtnes cieši dažādu veidu ciešanas, un ka šīs būtnes neskatoties uz to, ka viņas vēlas būt laimīgas un nevēlas piedzīvot ciešanas, caur to, ka viņas ir neziņas nomāktas, viņas iesaistās, viņas rada būtībā nepareizas cēloņas, viņas rada cēloņas ciešanām un savukārt iznīcina cēloņas laimē un labklājībē, ko viņas tik ļoti vēlas. Un līdz ar to mēs redzam, ka tieši dēļ šīs neziņas, šīs būtnes nevajadzīgi cieši. Un tas savukārt kalpo kā spēcīgs pamudinājums mums pašiem sevī radīt mīlestību un līdzjūtību, tad vēlme palīdzēt šiem jūtošajiem būtnēm atbrīvoties no šīm ciešanām, un mēs tad arī apjēdzam, ka tas veids, kā mēs varam visefektīvāk palīdzēt, ir, ka mums ir nepieciešams šis viszinošais prāts, šis gudrības pilnais prāts, kas ir Budas prāts, un tas ir tas, kas mums dod šo spēcīgu vēlmi pieņemt patvērumu pie Budas. Un pēc tam mēs izjūtam ļoti spēcīgu no sirds izjūstu vēlmi noņemt, ja teiksim, palīdzēt atbrīvoties jūtošajiem būtiem no viņa ciešanām. Un tas ir vēl papildus, teiksim, šis faktors, kas mums liek apjēt to, ka mums ir nepieciešams pašiem sasniegt Budas stāvokli, lai mēs varētu maksimāli efektīvi palīdzēt visām jūtošajiem būtiem. Un tā ir bodičitas ģenerēšanas šis princips ir esens. Я там был, Dedi olmazsa mı kaldı buna? İyi yapacağım onu. İneceğiz komşu. Ondan ne kaldı? İneceğiz komşu. İyi yaptım baba. Thank you.
So the after you visualizing the object of refuge, you know, the Buddhist Muni, the center size or the embodiment of all the object of refuge, sitting on a beautiful lotus flower in the space in front of oneself, and then out of strong compassion, faith and devotion, you take half the refuge into the Buddha. After you take the refuge, you can use any refuge prayer. So with that, that strong feeling, then after refuge, then you visualize that the lotus flower upon which Buddha and the Buddha then melt into light, and the light goes into your body through the third eye. In this way, you feel you receive the blessing, the protection. After that, then you generate a very strong sense of altruistic state of the mind, the wishing to achieve the state of omniscient mind for the benefit of all the strong, all the sentient beings. Strong, generate a very strong sense of mind. And after that, then after the practice of Vichitta, then you visualize the as your ordinary bodies, at the crown of your ordinary body, then you visualize the mental syllable, the hum that transforms in mental syllable hum, the Dhammakaya, the omniscient mind. The Dhammakaya, the mental syllable hum, then transformed in the aspect of white spoke or Vajra that marked with the mental syllable hum, and then that white spoke Vajra, then it then transformed in the aspect of Vajsattva. Vajsattva, here we can practice the Vajsattva in conjunction with the action tantra, performance tantra, yoga tantra. But when you practice the Vajsattva according to these three lower tantra, then you just visualize the solitary Vajsattva, not with the concept. When you practice according to the highest yoga tantra,
particularly the Hiruga Tantra, the Vaisattva touches, then you need to visualize the Vaisattva with the concept, the wisdom lady. So the when the visualize the on the this on the crown of your hand, then Vaisattva first spoke Vajra, marked with the mental of the blue womb, transformed into Vaisattva with the concept. The one face, two arms, holding bell and Vajra, and embracing the concept, and holding the curb knife and skull curb, both of them in the white in color, and wearing all the jewel ornaments and celestial garments, and then when you visualize this deity, you should visualize like a solid statue or like the gross body. Rather, it's a mental body, omniscient mind body. So it's a dream body. It's more like it's like the light, but the light, but completed with all the shapes and color, form, the deity's shape and color, eyes and ears and everything. But it's transparent and translucent. So you can visualize that the deity that marked with all the major 32 and 18 major and minor marks. Anyway, you just in your mind you assume that Vaisattva possess all the qualities, all the qualities. So as much as you can, they clearly visualize such a aspect of the Vaisattva, you visualize it. So when you visualize that actual Vaisattva is really exist on the crown of your head, try to convince yourself, you feel it. So if your mind you feel like all skepticism, doubt arise, or it's just my imagination, whether Vaisattva might not be here, there's such a doubt, then you will clear with that doubt. Then you can engage in the meditation practice which is called inviting the wisdom being. Wisdom being. So from where you invite, from the Dhammakaya, like a space, the reality of the Dhammakaya, the space, from the space, Dhammakaya, the truth body, then invite the form body. Just like in the space, the moon appears, in the same nature. So you feel like from the Dhammakaya, the emptiness, then form body appears, a wisdom form body, Vaisattva. You can visualize that, the Vaisattva that you visualize at the crown of your hand, from it, from the heart of that Vaisattva, rays of light emanate, then it invites from the truth body, it invites the form body, Vaisattva. That is same aspect. Then that Vaisattva, then dissolves into the commitment Vaisattva, with the restriction of Za Hum Vam Ho. When you say Za, it's hooked. Za means hook. Hook the wisdom being. And when you say Za, the wisdom being Vaisattva, the hooked, and then abide on the crown of the Vaisattva that you visualize on your crown. Abide and say Za. Then the Hum. When you say the Hum means descend. So the wisdom being that abide on the commitment being Vaisattva, then it descend down into the commitment being Vaisattva. Then Bam, when you recite Bam, so Bam means the mix inseparably
you know, demerged completely. So at that time, the wisdom being or sattva would descend down into the commitment being or sattva. As a wisdom being and commitment being, then mixed inseparably, you know, become one taste, one nature. So that's bam. When you recite the many syllable bam, you visualize that. Then ho, when you recite the many syllable ho, down from bam ho, ho means the mingles with the great delight. You know, the mixture, the mingle, the this the wisdom being and commitment being, the engaged in a one taste, one nature, becomes inseparable with a great delight in your mind, something like that. After the wisdom being and dissolves into the commitment being with a great delight, then the next practice is you invite the initiation deity. For this, you visualize that from the heart of the Vaisattva, where there is a Dhammakaya, the omniscient mind, the rays of light goes out and they invited all the initiated deity, Padhyana Buddha. They all come forward. They all are holding the initiating substances like vas that fills up with the wisdom nectar light. And comes forward. And then this Padhyana Buddha, he holds the dress, vest goes down from the crown of the Vaisattva. And then when the blessing, the wisdom, nectar light, goes into the Vaisattva on the crown of your head, then you feel that Vaisattva's entire body then fills up with the blissful, known to all, transcendental wisdom of great bliss and emptiness and experience. Then some overflow of the nectar comes from the crown of the Vaisattva, and then overflow of that water then transformed into the aspect of Buddha Akshobhya, adorned with the Buddha Akshobhya. Даже стас, то есть смотри, как люди делают. Ну, тогда, перед тем, как мы сам визуализируешь, буду шатя Моника, ну, с таком пенюшным субъекту, уши, вот, с мозг рекша, так, caur šo līdzjūtību un mīlestību, tad mēs pieņemam šo patvērumu. Un mēs varam izmantot jebkuru patvērumu pieņemšanas lūkšanu, kā mums labāk mūsu uzrunā, kā mums liekas simpātiskāk. Un tad mēs varam iedomāties, ka šajā brīdī šis Šakjamuni tā kā iesūcās šajā lotus, skaistajā lotus zirdā, uz kur viņš sēdēja, un teiksim, tas atkal arī izšķīst gaismā, un šī gaisma ienāk mūsos caur mūsu trešo aci, un tādā veidā mēs iegūstām šo Budus Šakjamuni aizsardzību. Un tad mēs ģenerējam šo bodičitas prātu, jo spēcīgi, kārtīgi atkal piedomājot pie tā. Un pēc tam mēs iedomājamies, ka viss mūsu parastā, ierastā, teiksim, ķermeņa, viss mūsu galvas ir šīs zilbe hum, kas, teiksim, kas transformējās no šīs darma kājas, un pēc tam šī zilbe hum savukārt pārviešas par vadžu ar pieciem nezariem, bet ar pieciem tādām kas? Tiesām dakšām, jā, bet tas ir, teiksim, varētu būt spauks, faktiski, vai neteiksim, tas ir tāds... Spieķi, jā, varētu teikt, ar pieciem, pieci spieķu vadžu, jā. Un tas pēc tam, tā, no šīs vaģas, savukārt šiem 5 spieķu vaģas, tas transformējās pēc tam par vaģas satu, tiešām šajā vaģas satus aspektā.
Un mēs varam šo vajadzības atvas praksi veikt gan trīs zemāko šo tantrisko sistēmu ietvaros, tātad ir šīs darbības, snieguma un jogas tantras ietvaros, un teiksim, šajā gadījumā mēs parasti vizualizējam vajadzības atvu kā vienu pašu dievību bez kādiem pavadoņiem. Savukārt, augstākās jogas tantras praksē, cevišķi, teiksim, heruksta praksas ietvaros, mēs vizualizējam vajadzasattu kopā ar konsorti pavadoni, varētu teikt, šo gudrības dieviem. Un šajā situācijā tad mēs iedomājamies, ka viss mūsu tad galvas šī piec spieķu vajadžera, tātad transformējās par vajadžasattu kopā ar pavadoni konsortu. Vajadžasattu tur rokā atbilstoši vajadžu un zvanu, savukārt pavadoni tur rokā šo nazi un no galvaskausa veidoto trauku. Abi divi ir baltā krāsā, ir ietērti debišķīgos zīda tērpos. Un mums ir jāvizualizē šīs dievības ne tādā veidā kā kaut kādas nedzīves statujas. Mums ir jāiedomājas, ka teiksim, šīs dievības nav kaut kādā rupjajā ķermenī. Viņas ir gluži kā tāds sapņu ķermenis, viņš ir kā gaismas ķermenis, kuram savukārt tomēr piemīt gan forma, gan krāsa un teiksim, atbilstošai dievībai. Un viņi ir tādi caurspīdīgi, mirdzoši, starojoši. Un mēs varam arī iedomāties, ka šīs dievības ar visām šīm 32 pamat iezīmēm un 80 sekundārajām budu iezīmēm, ka vajadzasattva piemīt visas budu kvalitātes. Un tad mēs cenšamies maksimāli to vizualizēt, maksimāli dzīvi stādīties priekšā, kā tiešām ieraudzīt un lai iedomāties vienkārši, ka tiešām vajadzasattva tur ir virs mūsu galvas. Ja savukārt mēs būsim skeptiski un mēs šaubīsimies par to, tad mums šis, mēs varam iedomāties tādā veidā, kā šīs vajadzasattva parādās no dharma kājas, ja, tātad no šīs dharma kājas telpas ir sfēras. Un būtībā šajā gadījumā tātad šīs patiesības ķermenis it kā izsauc formas ķermeni. Ja? Dharma kāja, kas ir šīs patiesības gudrības ķermenis, ir no tā, ka tad parādās šīs formas ķermenis. Un gluži tāpat kā, teiksim, no kosmosa, ja varētu teikt, debesīm parādās mēnesis, tā šajā gadījumā, teiksim, no šī gudrības sfēras, no šī dharma kājas parādās tātad, šīs formas ķermenis vajadzasattvas aspektā. Un tad pēc tam mēs šis vajadzasattva, kas ir radies, mēs izsaucam viņu kā šo gudrības būtni. Un tad ir otra šī būtne, šis vajadzasattva, kas ir tā kā saistības būtne. Ja? Tātad ir divi šie vajadzasattvas ir kā aspekti. Un no sākuma tātad šis gudrības aspekts, kas izsaucas no dharma kājas, viņš tātad ir viss šī vajadzasattvas otra šīs kā saistība būtnes galvas. Un tad mēs izmantojam šo mantru dzā, hum, bam, ho, ar ko mēs saplutinām, ja mēs varētu teikt, sasaistam kopā šīs divas būtnes. Tātad pirmā šī zilbi dzā, kas apzīmē tā kā varētu teikt, ar āķi pievilkšanu. Šajā gadījumā, kas notiek, ir tas, ka šī gudrības būtne no savas šīs sfēras, kur viņa atrodās, tiek tikā piesaistīta, tā kā rāķi pieķeksēta, varētu teikt, un šajā gadījumā tiek pievilkti pie šī vajadzasattvas, visu vajadzasattvas galvas. Nākošā šī zilbe hum, kas nozīmē novaišanos, teiksim, šajā gadījumā tad šī gudrības būtne, šīs vajadzasattva gudrības aspektā, nolaižas šī saistība būtnes, nolaižas šajā saistība būtnē, bam, nozīmē nākošā tātad fāze, kad šie, kas nozīmē sajaukšanos. Šajā gadījumā, kad šī gudrības būtne sajaucās nešķiramā veidā ar šo saistību būtni. Un ho nozīmē tas, ka šī saplūšana, pilnīgā sajaukšanās, kad abas šī gudrības būtne un saistība būtne ir vienā dabā, bet tas notiek arī uz ģenerējot ļoti izteiktu svētlaimes sajūtu. Tas notiek tātad ar šo svētlaimes sajūtas parādīšanos.
Un pēc tam, kad ir šīs gudrības būtne ir saplūdusi pilnībā, ir sajaukusies nešķiramā veidā šo saistību būtni, tad mēs izsaucam šo iesvētības dievību. Un no kādā veidā tas notiek, tad no šī no Vajrasattvas, kas atrodas Dharmakājā, gaismas stari izstur uz visām pusēm, tie sasniedz visus piecus djāni Budas, ir piecu ķimeņu un Budas, un no tiem tad tiek saņemts iesvietību vāzi, gaismas, dažādas, tieši šīs citas šie iesvietību objekti, un šie Šie djāni Budas, es pareizi sapratu, viņi kā iesūcās iekšā šajā Vajrasattvā, kas ir virs mūsu galvas, virs mūsu kroņa. Un tad šis Vajrasattva, kas ir virs mūsu galvas, viņš pilnībā tā kā pārplūst ar šo svētību, pārplūst ar šo gaismu, ar šo nektāru. Un, teiksim, pilnībā izjūtot tukšumu un svētlaimes kopīgo, teiksim, tādu to sajūtu. Un tad šis nektārs, kas pārklūst pār, tas savukārt pāršiņu Vajrasattvam, kas ir visu mūsu galvas, tad tas transformējās par akšobiju, kas tātad ir kā, jūs tā kā kroņa ornaments virs šī Vajrasattvas galvas. To kā tā. So when you visualize the Vajrasattva on the crown of your head, the actual Vajrasattva is real one. In your mind, you feel like that because the object, the Buddha is everywhere. That means even on your crown, whether you visualize or not, it stays there. It's just a matter of your awakening your mind, then you know it. So here, that's why we just visualize it. And your faith in devotion or the conviction that actual Vajrasattva exists from the front of your head. And then when you visualize the ornaments, you know, here ornaments, you visualize that you're making such a the offering of ornaments, you know, the priceless ornaments, the most ornaments that are adorned with the Vajrasattva is the pearl, you know. The pearl in Tibetan called mudik. So the mudik, the connotation of it, its meaning is the liberates. You know? So that's the energy, that's white, pure, has that kind of the significance. You visualize like that. Even the celestial garment. So celestial garment, is. Because this celestial garment is consisted by the transcendent wisdom of, and the great bliss. It says actually state of the actual Dharmakaya. You know, its nature is like that. It's only Shaman Dharmakaya. So this, because of this, the power of the mind, when this celestial that appears in the form of the garment, when you this garment. When you stretch it, it can cover the entire
cosmos, universe, you know. When you're showing it, it can just start to put it into your nail, you know, put it into your nail, you know, this small. This is the quality of the unfathomable, inconceivable, the quality of the mind, you know. It can be big, as huge as covers or universe, but what when it's strange, it's small, it can be very tiny. You know. So that, so when it's in the pool, it brings the warm heat. In the heart, it means being cool kind of energy. So celestial diamond has that kind of the quality. It's because of the power of the emotion mind. The more you think like this in your mind, you feel strong faith. Tad līdz ar to mēs vizualizējam šo Rodžera sapni, kuris mūsu kolonijas, mūsu galvītes kā reāli. Un patiesībā jau Budas atrodas visās vietās. Budas caurī visu trauku pilnībā, neatkarīgi no tā, vai mēs viņus tur vizualizējam vai nē. Bet šajā gadījumā mēs apzināti vizualizējam, ka Rodžera sapni ir mūsu galvas. Un šajā gadījumā tad mums šī ticība un pārliecība, šī godība mums palīdz šajā procesā. Un tad mēs arī vizualizējam šos piedāvājumus arī ornamentu veidā, jeb rotāju veidā, varētu teikt tā, kas ir pilnīgi, to vērtību ir pilnīgi neizmērojama. Un Rodžera sapnis gadījumā lielākā tiesa no šiem ornamentiem sastāv no pērlēm. Un šīs pēles, teiksim, kas tieši valdā sauc mudika, ka tas ir viņa tā nozīme, teiksim, ir tas, ka tas atbrīvojošs. Tas ir kaut kas atbrīvojošs, un šajā gadījumā tas svarīgākais ir tātad šis atbrīvojošais aspekts, kas pieņem Rodžera sapni. Rodžera sapni un viņa pavadot tātad ieģērta šajos tevišķīgajos, dievišķajos apģērbos, kas būtībā sastāvi, tā varētu ietikt viņu savā dziļākajā būtībā tā ir šī transcendentālā gudrība un svētlaimes apvienojums. Ja varētu teikt arī, ka tas ir Dharma kājas izpausme. Un tātad tas, kas šī būtībā ir Dharma kāja, jeb šis patiesības ķermenis, kas šādā veidā parādās kā šis apģērbs. Un ja mēs varam iedomāties arī šo denišķīgo apģērbu, tad tas ir, viņam piemīt dažādas neticams praktiski īpašības, fantastisks, ja, jo, ja mēs viņu censtos izstiept, tad ar to varētu pārklāt visu, un savukārt, ja mēs viņu saspiežam, tad viņu var novietot uz naga. Un tas savukārt raksturo vienkārši prāta neaptveramo dabu, šo prāta neaptveramās īpašības. Un šis arī apģērbs, viņš augstumā viņš rada siltumu, savukārt siltumā viņš dzesē, tātad viņam ir viss nepieciešamās šīs īpašības, kas arī raksturo šo vizinošā prātu. Tātad būtībā dzīvi stādoties visu šo priekšā, tad arī mēs vizualizējam Rodžera sapni no galvas. Ну, давай,
Vai dizer que ele tem que dar nada para ele, só que ele vai fazer. Ele não vai dizer. Porque ele não vai ser true. Ou dizer que ele não vai ser true. Que dá que ele sempre é. E que vai dar que ele vai fazer. Ele não vai fazer. Se ele não vai dizer que ele vai fazer. Se ele não vai dizer que ele vai fazer. Que ele vai dizer que ele vai fazer. Não vai dizer que ele vai fazer. Não vai dizer que ele vai fazer. Utilizing the white Vaishnava, with the concept, at the heart of the white Vaishnava, then you visualize a white, the moon disk, you know, and at the on the white moon disk, then you visualize the mantra, white boom, encircled by 100 syllable mantra, the white in color. So there are three whites, right? The body white and the moon cushion white. And the mantra is also white in color. So sometimes people have a difficulty of visualizing specifically all this in white in color. So in that case, then you can visualize different forms of white color. For example, with Sattva's body, you can visualize white like a glass, white glass, you know. Right? And then the moon cushion white in color, you can visualize a silver form of white, silver. And then the mantra, white mantra, you can visualize like a white, like a conch, white conch, like that kind of color. So three different types of the white in color. So after visualizing this Vaishnava, together with the mantra on the crown of your head, then from the very depth of your heart, by understanding, recognizing the obscuration, the negativities that obscures your the potential of omniscient mind to realize everything, you know. So with this understanding, then you develop a very strong the request, make a very strong request to the Vaishnava on the crown of your head by thinking that please Vaishnava, then you are the synthesis of all the Buddha. You know, as the essence, actually the Vaishnava is the essence of all the Buddha. It's not a one single deity. Actually it's the essence or the quintessential of the all the Buddha, as it stated in the Essence Sutra. That the Vaishnava, the one Buddha of all the Buddha. So you make a heartfelt request to the Vaishnava on the crown of your head, with the view that Vaishnava, you are the quintessential of all the Buddha. So please help me and all sentient beings to purify, you know, all the negativities and obstructions and sickness and all the shortcomings, you know. You make a heartfelt request this from the very depth of your heart. As a result, you feel like the Vaishnava
on the crown of your head, then the rays of light emanate from the body of the Vaisattva, and the tip of each light then carries the individual Vaisattva and goes on the crown of each sentient being. And then from it, the wisdom light flows down and goes inside the individual sentient being and is flushed out all the negativities, obscurations, and sickness, everything comes out from the lower part of the body of the sentient being. And then you feel like all of the obscurations that obscured the omniscient state of the mind and removed. And so the potential of the omniscient mind manifests, and all of them, sentient being, transformed into a Vaisattva. And then an immeasurable amount of sentient being are transformed into Vaisattva. They all dissolve into the Vaisattva at the crown of your head. And also the infinite rays of light emanate from the heart of the Vaisattva, the Dhammakaya. And then carries each tip of the light, then carries different forms of offering. And offer to all the Buddhas and Vaisattvas in different directions, and they are very pleased. And as in return, all of the holy blessings of the speech and mind, all the qualities and the compassion, the wisdom and the power, they all comes out and dissolves into the Vaisattva on the crown of your head. And as a result, you feel like all of that Vaisattva on the crown of your head really become more powerful, more magnificent, more glorified in terms of to purify the intelligence. Okay. Tad mums virs galvas ir balts vajra sakra savu pavadoni, un šī vajra sakra sirdī ir balts mēnesis disks, uz kura savukārt atrodas šī balta zilde hum, ap kuru apiņveidīgi ir 100 zildi vajra sakra mantra, kas arī ir balta. Un līdz ar to mums ir šīs trīs baltās dažādās lietas, un dažkārt cilvēki saka, ka viņiem ir grūtības vizualizēt, teiksim, baltu uz baltu, kur vēl aptver balts, un līdz ar to mēs varam vienkārši izmantot dažādus balta toņus, lai mēs varētu to vizualizēt, un mēs varam iedomāties, ka baltu, kas ir, teiksim, līdzīgs tā kā stikla gaišs, vai ne, mēs varam iedomāties arī, teiksim, baltu, kas ir tāds sudrapalts, un mēs varam iedomāties, ka mantra, teiksim, ir balta savukārt, kā viemežvāks ir, teiksim, šī viemežvāk arī, kas ir balti. Un tad no mūsu sirds dziļumiem saprotot to, ka mums ir šie piesārņojumi, kas traucē mums sasniegt, apgaismot prāta stāvokli, mēs tā izjusti lūdzam Vajrasattva, kas ir virs mūsu galvas, ka lūdzu Vajrasattva, tu, kas esi visu Buddhu esence, sintēze, un te mums ir arī tiešām jāpatur prātā, ka Vajrasattva tiešām nav kaut kāda viena dievība, ka tā patiesībā ir visu Buddhu ievesojot, kā tas ir arī teikts esences sutrā, kur ir teikts, ka Vajrasattva ir visi Buddhas. Un tad mēs turpinām vienkārši, mēs vēršamies pie Vajrasattvas kā visu Buddhu esences un vienkārši lūdzam, lai vienkārši tas palīdz mums un arī visām pārējām dzīvēm būtnēm, attīrīt visus piesārņojumus, visas slimības, visus, teiksim, šķēršļus, kas no mums ir uzkrājušies. Un tad mūsu šīs izjustās lūkšanas rezultātā sajūtam vienkārši, ka Vajrasattva, kas ir mūsu galvas, ka tas izstaro tādus gaismas starus uz visām pusēm, un šī katra no šī gaismas stara galā ir atkal mazs miniatūrs Vajrasattva, kurš runāk vis katras dzīvās būtnes, vis katras jūtošās būtnes galvas, un tas savukārt izstaro gaišu baltorādīgu nektāru, kurš ieplūst šajā dzīvajā būtnē, un izskalo visus atkal šo šķērstus, piesārņojumus, negativitāti, kas ir šajā dzīvajā būtnē, un visas šie, teiksim, piesārņojumi izplūst cauri šīs dzīvās būtnes apakšējām atveriem.
Un tā rezultātā dzīvās būtnes visas ir attīrītas, tās kļūst skaidrs un tīrs, un tās pārvēršās par vajrasattvām. Un šie visi vajrasattvas, tad visi dzīvās būtnes tagad ir transformējušies par vajrasattvām, kuri ieplūstībā atkal iesūcās atpakaļ tajā vajrasattvā, kas ir virs mūsu galvas kroņa. Un tad neskaitām gaismas stari no vajrasattvas, kurš atrodas Dharmakājā, tātad tas plūst pie visiem butām, piedāvājot neskaitāms brīnišķīgas piedāvājums, par ko Budas ir ļoti priecīgi, viņi atdod atpakaļ, faktiski Budas atkal dod atpakaļ pretī savu šo svētību, kas atkal iesūcās atpakaļ vajrasattvā, kas ir virs mūsu galvas. Un tā rezultātā mēs domājam ar sajūsmu ar prieku par to, ka šis vajrasattva, kas ir virs mūsu galvas, ir kļūst vēl spēcīgāks, vēl jaudīgāks, vēl ietekmīgāks tieši šajā aspektā, spējot nodrošināt šo attīrīšanos pilnībā un efektīvā veidā.
So the, when you after that visualization, when the vaisattva on the crown of your head becomes more manifest, glorified, more powerful in terms of in the energy of purification. So after that, then. You start purifying your negativities that you have done through your three doors, the body, speech, and mind, you know, with the recitation of the mantra 21 times. So when you recite the seven times of mantra, the first time you recite 100 syllables, seven times, that is for purification of negativities that you have done through your physical body. So when you recite this seven times, then when you recite this mantra simultaneously, you visualize that the eastern nectar light flows down from the mantra garland as well as the seed mantra at the heart of the vaisattva on the crown of your head. The white nectar light flows down and then it penetrates through the secret organ, union of the secret organ of father and mother or sattva, and then penetrate through the lotus, moon cushion, lotus flower, and then it goes inside your body from the crown of your head. Then slowly, the feeling of the body from the upper part of your body, you know, this white wisdom nature light. As a result, you feel like it's slowly pushed down or flashing out all the negativities that you have created to your physical body, the killing, sexual misconduct, and all any kind of is in a black liquid, and it's coming out from the lower two gate as well as every pore of the body. It comes out black liquid while you recite this mantra the seven times, and then you.